Labdien, mani sauc Helēna Ķekure, un es esmu enerģijas tirgus un infrastruktūras departamenta vecākā eksperte. Un es jums pastāstīšu par ekonomikas ministrijas atļaujām elektronikas ražošanas iekārtu ieviešanai. Normatīvie akti, uz kuru pamata tad ministrija izsniedz šīs atļaujas, ir elektronikas tirgus likuma 22. Panta pirmā daļa, un uz šī panta pamata ir izdot ministru kabineta noteikumi numur 559, kuri gan vairs nav spēkā esoši, jo tie zaudēja savu spēku ar elektronikas tirgus likuma grozījumiem, kas bija šīs vasaras augustā. Jaunie noteikumi vēl ir izstrādes procesā, vēl saskaņošanas procesā, un kamēr tie nav stājušies spēkā, tad ministrijas izsniedz atļaujus vecajā kārtībā, pamatojoties uz elektronikas tirgus likumu. Kāda tad ir šī kārtība? Sākot no jaudas 500 kW ir nepieciešama ministrijas atļauja, un tad līdz 0,99 MW ir vienkāršākas prasības jāiesniedz tikai iesniegums, kas ir pirmā pielikuma forma 559. Noteikumos, un arī jaunajos noteikumos nav plānots šo formu īpaši mainīt, tā kā tas būs spēkā arī tālāk. Šajā iesniegumā ir jānorāda informācija par iesniedzēju, un to jāparaksta uzņēmumu parakstiesīgai personai vai fiziskai personai, ja fiziska persona ir iesniedzējis. Tad iesniegumā jānorāda elektrostacijas adrese ar kadastra numuru un, ja nepieciešams, arī kadastra apzīmējumiem. Iekārtu jauda, kas jānorāda megavatos, elektrostacijas veids, kas ir vēja, saules un citi veidi, un visbeidzot ir jānorāda arī sistēmas operators, kur sistēmā iekārtas plānots pieslēgt. Ja jauda ir līdz 15 MW, tad šī iekārta, tas sistēmas operators būs sadales sistēmas operators, lielākoties tā būs akcijas sabiedrības sadales tīkls, bet atsevišķos gadījumos arī 10 citi sadales sistēmas operatori, un tad ir ieteikums arī noskaidrot, kura licences zonā tad būs šī elektrostacija. Un virs 15 MW, tā būs pārvades sistēma, pārvades sistēmas operators, akciju sabiedrība, augstspriegumu tīkls. Un papildus vēl pie elektrostacijas adreses, ja šis nekustamais īpašums, kas ir norādīts iesniegumā, nav iesniedzēja īpašumā vai zemesgrāmatā nav norādīts nomas vai abūves tiesības, tad papildus jāiesniedz arī valdījuma tiesību apliecinošu dokumentu kopiju. Bet tas ir tikai tad, ja ministrija nevar par to pārliecināties zemesgrāmatā. Virs 1 MW saglabājas tās pašas prasības, jāiesniedz iesniegums un valdījuma tiesību apliecinošu dokuments. Papildus vēl arī elektrostacijas izvietojuma plāns nekustamajā īpašumā. Tas nav obligāti jau projektētāja veidots plāns vai schēma. Tā var būt arī tāda indikatīva atzīmēts nekustamā īpašumā, kur atradīsies elektrostacija, un arī tas var pēc tam projekta īstenošanas gaitā mainīties. Tad jāpievieno iekārtas tehniskie rādītāji, kas ir noteikuma trešais pielikums, arī šis pielikums saglabāsies tāds pats jaunajos noteikumos, un tad tur atkarībā no elektrostacijas veida ir norādīts, kādi tehniskie rādītāji jānorāda. Un pēdējais ir jāiemaksā drošības nauda, kas ir norādīta otrajā pielikumā, tad apjoms par konkrētu jaudu, un šī drošības nauda tiek atmaksāta tad, kad elektrostacija tiek nodota eksploatācijā. Un tad vēl arī papildus īpašos gadījumos ir jāievēro vides prasības. Tad elektrostacijām, vēja elektrostacijām, kuru jauda ir lielāka par 50 MW, ir nepieciešams ietekmes vidi novērtējums. Vēja elektrostacijām no 5 MW vai 5 turbīnām ir sākotnējais izvērtējums. Un visām vēja elektrostacijām, kas ir zem 5 MW, ir vides tehniskie noteikumi. Kā arī elektronikas ražošanas iekārtām, kuru ievadītā siltuma jauda ir lielāka par 0,2 MW. Un tad šie novērtējumi ir jāveic pirms iesnieguma iesniegšanas, un iesniegumam jāpievieno akceptu lēmums par tātad ietekmes vidi novērtējumu veikšanu. Tad, kad jau atļauja ir izsniegta, tā satura vairākus nosacījumus.
Pirmkārt, atļaujai ir derīguma termiņš 3 vai 5 gadi, atkarībā no jaudas. Un nu, tad šajā laikā elektrostacija ir jāpabeidz. Ja to neizdodas tā kā paveikt vai arī ir kādi aizkavējumi, tad pirms šī termiņa beigām var lūgt ministrijā pagarināt termiņu. To var pagarināt līdz vēl papildus 2 gadiem, bet ja tas termiņš ir jau nokavēts, tad atļauja tā kā vairs nav spēkā un ir jāsaņem jauna atļauja, lai tātad nodotu elektrostaciju eksploatācijā. Tad papildus prasība, kas ir tām elektrostacijām, kuru jauda ir lielāka par 1 megavatu, 6 mēnešu laikā jāiesniedz apliecinājums par elektroenerģijas ražošanas iekārtu ieviešanas uzsākšanu, kas ir noteikuma 4. Pielikums, un tad tur jānorāda būvatļaujas numurs, kas saņemta pieslēguma vai pašas elektrostacijas būvniecībai. Un tad, kad elektrostacija ir nodota eksploatācijā, par to jāinformē ekonomikas ministrija, iesniedzot 5. Pielikuma apliecinājumu. Un tad arī šis apliecinājums kalpos par pierādījumu, lai ministrija atmaksātu drošības naudu. Un kā jau pieminēju sākumā, tad esošie tad 559. Noteikumi vairs nav spēkā esoši. Un ir jau izstrādāti jaunie noteikumi, un tie ir šobrīd saskaņošanā. Šeit jūs redzat noteikumu nosaukumu un arī tiesību akta lietas numuru, pēc kura jūs, ja ir vēlēšanās, varat arī šo tā kā apskatīt tiesību aktu projektu publiskajā portālā un redzēt arī, kādas tieši izmaiņas ir plānotas vecajos noteikumos. Jāatzīmē gan, ka ir bijusi tikai pirmā saskaņošana un vēl daudz, kas var mainīties tajā redakcijā, kas ir pieejama publiski. Bet varbūt tādas lietas, ko es varu iezīmēt, kas mainīsies, visticamāk tiks iekļauta atļauju pārģistrēšanas iespēja, ka vienu reizi vienu atļauju varēs pārģistrēt uz citu juridisku vai fizisku personu. Un šis tad ir, lai veicinātu to, ka ja šī jauda ir rezervēta, ka tad arī lielāka iespēja, ka tā tiks realizēta, ja, teiksim, tas atļauj saņēmējiem nav finansiāli iespēja to realizēt. Jā, tad arī vēl viena tāda lieta, ka visticamāk mainīsies tā struktūra, nebūs vairs dalījums zem 1 megavata, virs 1 megavata, visas tātad nosacījumi, kas attiecās uz elektrostacijām virs 1 megavata, būs arī tātad zem, arī jāiesniedz visi šie pielikumi un arī drošības nauda. Un tad arī dažādas citas izmaiņas, arī, piemēram, apliecinājumu termiņu ir plānotas nedaudz pagarināt, tad uzsākšanas apliecinājumu iesniegšanas termiņu. Un jā, tad par visu pārējo var gūt informāciju tiesību aktu projektu publiskajā portālā. Tas tad arī no manis būtu viss. Paldies par uzmanību!